Color Insider ir ideāls tiem, kas pirmo reizi krāso matus. Tā saglabā dabisko aminoskābju un lipīdu līmeni matos, piešķir tiem pārsteidzoši bagātu krāsas toni un saglabā izteikti mīkstu matu struktūru. Sadaliet matus četros kvadrantos. Atdaliet visas četras daļas un nostipriniet ar matu sprādzēm. Sajauciet formulu A un ar rotiņu, kas paredzēta uzklāšanai, paņemiet pietiekoši krāsas, lai noklātu ataugušās matu saknes. Sāciet ar kvadrantu kontūru iezīmēšanu. Uzklājiet produktu virzienā no ādas uz matiem 1 cm platumā. Uzklājiet uz abām celiņa pusēm, lai nodrošinātu pilnvērtīgu krāsas iedarbību. Uzklājiet uz ataugušajām matu saknēm no aizmugures uz priekšu. Pārliecinieties, ka mati tiek sadalīti smalkās šķipsnās, aptuveni 4 daļa no centimetra. Lai veiktu pārbaudi, izmantojiet otiņas otru galu, izšķirot matus no saknēm līdz matu galiņiem. Nekavējoties uzklājiet arī krāsu, kas paredzēti matu vidējai daļai un galiem. Kārtīgi samērcējiet otiņu krāsā un uzklājiet formulu uz ļoti smalkām matu šķipsnām, lai vienmērīgi noklātu pilnīgi visus matus līdz pašiem galiņiem. Ļaujiet krāsai iedarboties 35 minūtes. Rūpīgi izmazgājiet ar šampūnu un siltu ūdeni. Matu virsma ir nevainojami saklabāta un mati ir spīdīgi visā garumā, izceļot iegūtās krāsas rezultātu.